dienā, kur kāsim višu polic. Rairitam, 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 ralala, rairitam, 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 ralala. Aiz upītēm Šūpols krāsains olas un prieks par pavasari. Bez tā lieldienās neiztikt. Un lieldienas ir tie gadskārtas svētki, kuros mūsdienās kristīgās tradīcijas ir cieši savijušās ar latviskajām. Kas tad būtu par tām jāzina, lai lieldienas sagaidītu un pavadītu tradīcijās, kas bija nozīmīgas arī mūsu senčiem? To skaidrosim kopā ar Valmieras muzeja folkloras kopu reizē, kad sajūta parkā pie Gaujas, Vidzemes olimpiskā centra darbinieki aicināja valmieriešus iešūpot lieldienas. Šūpolis tas ir iešūpot kaut ko, ja? Tātad tā ir enerģijas veidošana, un mums ir jāiešūpo saulīte šim te pavasara ciklam līdz nākošam, līdz vasaras ciklam, kad saule būs pašā zenītā, tā kā visaugstāk. Ja? Tātad šūpošana ir viena no vissenākām lieldienu tradīcijām, pirms kristietības laika tradīcija, un ir pati galvenā un svarīgākā. Šūpols gan saules iešūpošanai, gan pavasarim, un, protams, tā ir reize, kad puišiem izšūpot meitas. Lieldienās ir ļoti daudz ticējumu, kas saistās tieši ar to, ka lieldienas ir pirmie godi, gadskārtu godi, kad puiši noskatīja meitas, kad meitas gāja uz šo te pagasta kādā no kalniem, ja, kur bija svētvietas, kur bija tās šūpols uz karts, jo šūpols vairāk gan nešūpotos pēc lieldienām ir jānoņem. Un pirmie šūpojās saimniece ar saimnieku, lai ir bagāta dzīvošana, ja, šai te vidē, šai saimē. Ja. Nu, tāpēc jau te bija tā, kad Alberts ar Lienu šūpojās, tā tad ir savējais jāizšūpo. Un ja tas, nu, tās meitas meklēja tos puišus, tad bija tie brīvie puiši, jā, un te brīvie puiši stāv. Nu, un tad tās meitas šūpināja, un meitas par tām šūpolēm deva tās olas, jā, par šūpošanos, un tur sapazinās, jo ļoti daudz, ja tā ir tā pirmā satikšanās, jā, jo, nu, rudenī jau kāzes ir jau jāsvin. Un kas gan būtu lieldienas bez olu krāsošanas? Ola ir saules simbols, ko jau no seniem laikiem uzskatījuši par stiprinājumu un maģisku līdzekli dzīvībai un auglībai. Un ar olām lieldienās saistīts daudz tradīcijas un rotaļas. Bet vispirms jau ola ir jānokrāso. Vai tu pirmoreiz olas krāso? Nē. Ir darīts mājās, ja? Jā. Un kā tas mājās notiek? Daudz. Māma man palīdzi dažreiz. Vai grūti ir, ja tā es vienam. Ja nav palīgi, tad ir grūti, ja ir, tad vieglāk ir. Nu, un ko jūs liekat mājās? Mēs liekam, krāsojam dažreiz. Un dažreiz ar krāsām? Jā, un dažreiz mēs liekam ar ziediem visādām lapiņām, pārējām lietiņām. Nu, ko tu tagad tur liec izstāst? Rožu lapiņas un vēl zilos kaut kā. Aizmirs kaņķis jācās un likšu, tagad un iznāks kaut kas nezin kāds. Nu, kā tu domā, no tiem ziediņiem tev nokrāsosies tā ola? Nu, jā. Parasti mēs mājā ņemam sīpolu mizas, pieliekam varbūt kaut kādu tēju, ko virtuāli atrodam, ko varam pielikt, kas krāsu varēs uztaisīt olai un tā. Nu, un kā tā patās. Tā patās ir. Un ko jūs domājat, ko tas nozīmē, ka šī ola krāsošana? Nezinām. Lielais lieldienas zaķis,
nozog šīs solis un tad paslēp viņus ap māju. Tad jāatrod. Tad jāiet meklēt, ja? Jā. Tev tā mājās ir, ja? Kādreiz bija, jā. Viņš pazud vēlāk. Tas zaķis? Jā. Vai tu pieaugi vienkārši? Arī, abi. Te laikam pirmā ola tiek krāsot. Šogad jā. Nē, mazajam es domāju. Nē. Ir krāsots, jā? Bet protams. Vai ne? Atceries? Jā. Nu un kā tas notiek? Kā mums notiek? Mēs visu kaut ko liekam. Visādas biziņas, ziediņus. Visu, ko var atrast dabā. Un tad jau olas ceļo uz katlu. Katrai klāt arī tās krāsotājs simbols, lai vēlāk varētu atpazīt savējo. Lieldienas jau nav, teiksim, tie olu krāsošanas svētki. Ja? Lieldienas no latviešiem ir tā pavasara atmoda, savukārt kristīgā ticībā tā ir Jēzus Kristus augšām celšanās. Un abos ir izvēlēta, ka tā ola ir tas simbols. Ne tikai tāpēc, teiksim, kad teiksim, latviešiem tas bija tāds pavasara laiks, kad īsti jau ko ēst, ziemas krājumi bija apēsti. Ja? Nu, toties nāca pavasaras zaļuma bija vistas dēja olas, ola ir apaļa, un plus no olas pavasara izšķilās cālītes. Ja? Un līdz ar to ir izvēlēts šis simbols. Savukārt, kristīgā ticībā ir pat vairākas tās leģendas, kā tā ola ienākus. Protams, pārņemts kā viens no seniem simboliem, un arī pārņemts tāpēc, ka nu, Jēzus Kristus no kapa cēlās, it kā var teikt, iznāca atvēlu šo akmeni un iznāca ārā savukārt atkal dzīvību. Un dabas spēks arī pārplēs šo te olas čaumalu izlaužas ārā. Nu, tad pilnīgi loģiski, ka tā ola ir izvēlēta. Savukārt par to krāsošanu ir jāsaka tā, ka mūsu senču ticējumos par krāsošanu nav runa. Tātad viņi ir pirmsākumā ēduši šādas pašas baltas tās olas. Bet olu krāsošana ienāk tieši ar kristīgo ticību. Un tās leģendas ir vairākas. Viena no tām ir patiešām saistīta ar Jēzus Kristus augšām celšanos un stāsta, ka Marija Magdalēna ir atnākusi pēc dažādām leģendām, tur dažādi citi saka, ka pie imperatora Tiberija, citi, ka pie šī te Poncija Pilāta, kurš tur izlēma Kristus likteni, ja? un viņai nekas cits nav bijis imperatoram, ko dāvināt, kā tikai ola. Un viņi ir stāstījusi par to, ka Jēzus Kristus celsies augšā, uz ko imperators ir atbildējis, ka tas nekad nenotiks, tad jau ola drīzāk paliks koši sarkana. Un leģenda stāsta, ka tā ola tiešām ir nokrāsojusies, un uz ko Poncijs Pilāts ir atbildējis patiesi augšām cēlies. No šī arī šie te vārdi. Ja? Un no tā laika tad tā kā esot ieviesusies tā olu krāsošanas tradīcija. Protams, ir vēl arī leģenda par to, kad Jēzus Kristus māte ir vienkārši krāsojis olas, lai bērnam būtu prieks. Ja? Tā kā nu, tautas atmiņā jau tās leģendas daudzu gadsimtu gaitā mainās, transformējās, ja? Un tā kā tā ir ļoti skaista izdarība, ļoti skaists rituāls, līdz ar to viņš ir piedzīvojies. Protams, mūsu senčiem olu krāsošanā jau nebija ne tagad pieejamo speciālo krāsu, ne arī citu iespēju bija jāiztiek ar dabas materiāliem. Senči krāsoja ar to, kas dabā bija pieejams, kas šajā brīdī bija izplaucis, ja, un izmantoja jau tās zināšanas, kas viņiem bija. Ja. Nu, mūsu senči ļoti bieži dzīs krāsoja ar sīpolu mizām, ja, un zināja, ka ar to var iegūt ļoti labu krāsu. Dzīs krāsoja arī ar, teiksim, dažādiem pumpuriem, ar zālītēm, lapiņām, ar biešu novārījumu un ar visas tās krāsvielas, ko viņi pratīja izmantot, lai paši rotātos ar tām, protams, arī nolēma, kad krāsos šīs te olas. Nu, mēs, protams, arī tagad viennozīmīgi, ja gribam šo oliņu ēst, tad labāk viņi ir krāsot ar dabīgām krāsvielām, jo gadās, ka oliņi pārsprākst, ja, un tomēr labāk ir izmantot to, kur nav nekā ķīmija. Un iegūt šos te zīmējumus ar visiem tiem dabas materiāliem jau var patiesi ļoti skaistus, ja bērzu lapiņām var brīnišķīgi nokrāsot to maigo zaļumu, ja ar mellenēm ļoti labi var gan odziņu apaļumu, gan īpatnējos zilganos un violētos toņus uzkrāsot. Nu, no tām gudrākām pamācībām viena no tām ir pavisam vienkārša. Ja grib to skaisto brūnumu no tām sīpolu mizām iegūt, tad sīpolu mizas ir jāsakrāso jau
iepriekšējā dienā jāpastāv, lai tā ritīgi ievēlkās jau, lai viņš jānovāra iepriekš. Jā, viņš iepriekš ir jau jānovāra, lai viņš ir tāds jau ritīgi ievilcies tā krāsa ūdenī, un tad viņi var izmantot ar daudz lielāku efektu. Un nu klāt viens no gaidītākajiem lieldienu brīžiem ieraudzīt, kas tad sanācis un kāda raksta veidojas uz lieldienu olas. Taisam vaļā skatāmies. Vai, uzmanīgi, reku mums tā puķīte, deci. Reku lapiņa. Iesim noskalot. Karsta. Iesim noskalot. Jā. Nu kā, jūs sanācis, ir tā kā cerējāt. Ļoti skaista oliņa. Kā tev tā oliņa patīk? Pirms mums saka, ļoti skaista oliņa, vai ne, karsta? Jā. Kad olis sakrāsots laiks dažādām rotaļām un atrakcijām, bet vispirms jau jāatrod arī tās olis, kuras mežā paslēps lieldienu zaķis. Jums ir uzdevums doties mežā, man liekas, ka vairāk tā kā tur uz to pusi, un mēs gribam redzēt, kurš tad vairāk olis atnesīs. Nu tad skrienam visi! Skrien, jā! Izrādās uzdevums nemaz nav tik viegls. Zaķis ir diezgan daudz metis cilpas pa mežu, slēpdams olis. Es atradu augšā pa tam kāpnē pie zaķa. Tas zaķis bija tās olis atnesis? Jā. Tev mājās arī zaķis nes olis? Jā. No kurienes tas lieldienas zaķis kādu domā nāk? Viņš kaut kur laikam nāk no alas laikam. Ziema beigusies, un tad viņš lien no tās alas ārā, ja? Jā. Četras olas tur pašā sākumā, kur bija jāiet. Un tur, kur nāk lejā pa tajām kāpnēm. Un kā domā, kā tās olas tajā mežā nokļū? Nezinu, zaķis sanāsai. Ir tas zaķis, tomēr nestās lieldienu olas, tā ir vai netaisnība? Jā. Tev mājās arī nes? Nē. Tikai te mežā ir bijis, ja? Jā. Nu jā, tas laikam tas ir meža zaķis, ja? Jā. Kad atrasts arī lieldienas zaķi, noslēptās olas laiks to ripināšanai. Atcerties vienu olu, tad, kad ripina parādi. Neliekat nekad šitā olu neripina tā. Olu vajag ar stāniņu, ja? Viņai ir jāripo šitā te, ja? Nu, tā. Nu, tad tagad tā. Un tā mēģinām tā. Nemetām, bet tā bišku tomēr mēģinām viņu paripināt, lai nu viņa pēc iespējas ātrāk aiziet. Nu, tad ripina. Nu, ore! Kas ir tās? Noteikums ir tāds. Vai nu ar dupsīšiem, vai ar deguntiņiem. Kur ir olē dupsis parādi? Dibentiņš, jā? Dibentiņš. Un kur ir deguntiņš? Deguntiņš. Tā, nu tad viens tura un otrs sit. Nu tad tagad, puiši, ar ko jūs sitīsiet? Vai ar dibentiņiem? Ar dibentiņiem, jā? Tā, kurš sitīs, kurš turē? Tu sitīs un tu turēsi. Un tad turi taisni, jo ja viņš iesitīs pa šeieni, tad tev obligāts aplīdzīt. A ja tu gribi, lai tā, nu tad mēģini tā taisni turi, jā? Reku, meitenei arī ir. O, jā! Tev ir stiprā ola. Sajūta parkā Gaujas krastā netālu no stāviem krastiem. Lieldienas šūpoles visas svētku dienas gaidīs ikvienu, kas vēlas iešūpot pavasari. Vidzemes olimpiskais centrs ir padomājis pa valmieriešiem, lai lieldienās būtu, kā lai saka, varētu uzturēties ne tikai savās mājās un pilsētas centrā laukmājā, bet teiksim tiem, kam varbūt nav laukmājas, tad visi laipni gaidīt sajūtu parkā. Mēs esam arī piedomājuši, šeit ir gaida, visus gaida lieldienu zaķi, kur ir bērnu rokām veidoti un krāsoti, un tāpat arī lieldienu olas, un ir uzbūvēts lielās lieldienu šūpoles, tā kā valmierieši ir laipni lieli un mazi valmierieši ir laipni aicināti šajās te lieldienās nākt uz sajūtu parku un atpūsties. Man liekas, ka tas būtiskākais ir tiešām tā kā attīrīties pašam, varbūt iztīrīt to māju pēc ziemas, kas uzkrājies, un pavadīt šo laiku kopā ar ģimeni. Saprast to, ka, nu, ka mēs viens otram esam tie tuvākie, ja, un pārdomāt par to, kā mums tālāk dzīvot. Spīdī nu saulītē lieldienas rītā, spīdī nu saulītē lieldienas rītā. Protams, tas, ko no lieldienu tradīcijām īstenosim un kā šos svētkus pavadīsim, jau ir katra paša ziņā. Galvenais, lai tas nestu prieku par pavasari.